V Lotyšsku se postarali o senzaci dva středoškolští spolužáci, kteří se okamžitě stali miláčkem národa. Se svým vůbec prvním singlem připravili všem divákům překvapení, protože se dostali až na druhé místo ve finále soutěže Supernova. Během dní diváci rozhodovali o účasti lotyšského interpreta na letošní Eurovizi 2024 ve švédském Malmö. Toto milé a skromné duo Vestulés je hudebním setkáním dvou kamarádů Briana Martinsona a Marty Krampe. Oba spolužáci spolu poprvé vystoupili na akci věnované Dni učitelů, po které pokračovali ve společném muzicírování. Jejich společný první single Kur vypráví o osamělosti. Je to pocit, který někdy známe úplně všichni. Man māmiņa saka, es āzītis maz, bet es tikai smējos un saku nekas. Čau! Mēs esam Vestulēs. Brians? Marta. Brian, kur tu liec savas pārdomas, vai tu zini? Jā, es savas pārdomas lieku dziesmā. O! Mums ir dziesma, kurā mēs ieliekam savas pārdomas. Vai tu zini, kur vēl šo dziesmu varētu dzirdēt? Jā. Supernovas pusfinālā, 3. februārī, LTV1, 9.10 vakarā. Tiekās! Šī ir viena no pēdējo gadu spilgtākajām debijām Supernovā, jo skatītājus uzrunāja ne tikai dziesma, bet arī tā ķīmija, kas valdīja starp abiem dziedātājiem sadziedoties. Tas bija ļoti skaisti un aizkustinoši. Un man ir vēl lielāks prieks, ka jaunieši ne tikai skatās Supernovu tur otrpus ekrānam, bet arī nāk un paši piedalās. Veiksmi! Jūs jau droši vien nojaušat, par ko mēs runājām. Un tātad vakaru atklāja dziesma, kuru izpilda grupa Vestulēs, vienīgā dziesma mūsu finālā latviešu valodā, kuras nosaukums ir Kur? Grupa Vestulēs! Paldies! Mēs esam finālā. Es ļoti kavēju. Kas tas tāds? Kas tas tāds? Kas? Neko, sorry. Lek, kas tas? Kur mēs esam? Geogrāfijas olimpiāda. Vienā vakarā no visām pusēm viss. Vienkārši paņem un samīļo, bet nu, bišķiņ daudz. Tāpēc mēs vienkārši mēģinām nomierināties. Uz skatuves finālā mēs kāpsim ar šo mieru, ko mēs mēģinām atrast un saglabāt šobrīd. Vienkārši iekšējo pārliecību un skaidrību par to, ko mēs darām. Nu, pilnīgi noteikti arī laimi par to, ka mēs tur esam. Pilnīgi noteikti. Pārmaiņās, ja nav kam dot. Kur lai ielik sevi taid, ja nav kur būt. Mums ir ļoti labi, mēs klausamies Vestulēs visu laiku. Ziedi, kas stāvus palodzē savītīs drīzumā. Plakāti, kas sen jau saplīsūši turās uz viena turstekļa. Ko
roka, rokas, grāmatas un glāzes tik putekļus krāj. Dzīve, dzīvo, dzīvi. Bet kur lai liek šīs pārdomas, ja nav kam lūk? Kur lai liek tās sajūtas, ja nav kur ēst? Bungas ne ar vāliem raudās mūžīgi. Vārdi tur spēku tik pat daudz kā dūres, ja godīgi. Kaut mani vārdi palikt uz mūžu kādam atmiņā. Šīs pārdomas, ja nav kam dot. Kur lai liek tās vai manas, ja nav kur liek. Kur lai liek to pārdaku, ja nav kam rēk. Kur lai izrauc sajūtas, ja nav kur liek. Grupa Vēstulēs ar dziesmu, kur nu sveiki, draugi! Apsveicam ar fināla atklāšanu! Nu, Mālači, Mālači, mūsu jaunākie, mūsu bērniņi, supernovas, paši jaunākie dalībnieki. Un, nu, ļoti labi jums gāja. Klaus, pagājušreiz jums jautāju, kāda ir sajūta, ka jūs esat mainījušies ar lomām, ka jūs agrāk var nekāt, par kādam jūtāt līdzi, par kādu turējāt īkšķis, un tagad jūs esat iekšā un citi par jums tur īkšķis. Bet šodien es jums gribētu jautāt, ko teica jūsējie un ģimene un draugi pēc pusfināla panākumiem? Viss lielākais atbalsts. Atbalsts. Tā kā skolā, mājās, ģimenē, visi čati ir. Tā kā... Jūs abi vienā skolā iet? Jā. Jā, bet visa skola, tā kā pat nepazīstami skolēni, skolētāji, visi atbalsta un visi šausmīgi saviņo un šausmīgi liekas, tā kā ir vērts to darīt. Un ko ģimene? Tieši to pārši un vēl vairāk. Starāk! Līdzi ir un viss ir atbalsta. Visur. Superīgi, tas pats galvenais, ka ir draugi un ģimene, kas jūs atbalsta. Nu, paldies, lai jums veicās, skatītāji, varam jau balsot no šī brīža par Vēstulēm. Paldies, Vēstulēs! Paldies! Paldies par jūsu skaisto dziesmu!